ideja man pašam tik tāla ir tas, ka viņš katru ir saraksts ar tiem piemiem, ja, un katram ir kaut kāds punktu lielums, cik viņš ir svarīgs, ja, pieņemsim. Ja viņš paņem apdrošināšanu, tas ir viss, ko viņš var ņemt, pārējos, tad, kas ir mazāk vērtīgi, viņš var kombinēt, ja, tādu savu veidu, tādu matemātiku. Un varbūt ir vēl kaut kāds idejas, kā šo T sistēmu varētu vēl modificēt vai uzlabot.